7. martā svinīgi atklāts Daugavpils draudzīgā aicinājuma vidusskolas atjaunotais sporta laukums, kas vienlaikus ir arī Daugavpils futbola skolas treniņu bāze un futbola turnīru rīkošanas vieta. Speciālisti jauno sporta infrastruktūras objektu atzīst par vienu no modernākajiem un kvalitatīvākajiem visā Latgales reģionā. Laukums aprīkots ar kvalitatīvu segumu, pārdomātu drenāžas sistēmu, kā arī apgaismojumu, kas ļaus rīkot treniņus un sacensības arī vēlākās stundās. Jaunās Forštates apkaimē šobrīd ir vismodernākais futbola klājums, futbola pamatne, kuru šobrīd varēs izmantot absolūti visi mūsu sporta skolu un arī blakus esošās skolas audzēkņi. Pašvaldība ir veikusi būtisku ieguldījumu, izveidojot to, izveidots jauns laukums, apgaismojums, un mūsu nākošā cerība ir izveidot šeit jau slēgta tipa halli, lai nodrošinātu arī mūsu sportistiem izaugsmi un treniņu procesus arī nelabvēlīgos laika apstākļus, pēc būtības arī ziemā. Projekts tapis sadarbībā ar Latvijas Futbola federāciju, pašvaldībai sagatavojot laukuma pamatni, bet federācijai finansējot seguma iegādi un ieklāšanu. Katrs tās laukums ir zelta vērts, un īpaši tāda pilsēta, ka Daugavpils, kur ir otrā pilsēta Latvijā, un kur ir ļoti daudz futbolistus. Šīs laukums ir vismodernākais, un tas viena no, teiksim, slavenam kompanijai Greenfields no Nīderlandes. Tas laukums izmaksās mums aptuveni 200 000 no federācijas. Protams, tas nav tik vienkārši vienmēr atrast finansējumu šim projektam, bet zinot to, cik nepieciešams šai pilsētai, šai infrastruktūrā. Līdz ar to mēs, protams, no federācijas puses vienmēr esam gatavi atbalstīt. Dienas pirmajā pusē jauno laukumu sporta stundās aktīvi izmantos draudzīgā aicinājuma vidusskolas audzēkņi. Savukārt pēcpusdienā viņus nomainīs futbola skolas audzēkņi. Vairākas grupas mēs varēsim pārvērstīt, īpaši tie, kuri spēlē lielo futbolu 11-uz-11. Laukums ir diezgan kvalitatīvs, mēs varēsim atslogot esošos laukumus, Esplanādes laukumu un Celtnieku. Tāpēc treniņu procesu varēs plānot daudz kvalitatīvāk, ne tā kā 4 vecumi vienlaika trenējies uz Esplanādes laukumā, uz laukuma ceturdaļām. Sekmīgāk varēsim gan sagatavoties, gan spēlēm. Es domāju, ka šis laukums, es pat nedomāju, es pat varu apgalvot, ka šis laukums arī jaunatnes čempionātos būs ļoti noderīgs. Šī laukuma modernizēšana turpināsies un jau drīzumā tiks uzsākts darbs pie kupola uzstādīšanas. Futbola halles galvenā funkcija būs nodrošināt pilnvērtīgu treniņu un sacensību rīkošanu visa gada garumā, neatkarīgi no laikapstākļiem. Apmeklētāju ērtībai hallē būs pieejams informācijas centrs un labiekārtotas ģērbtuves. Plānots, ka šī projekta realizācija sāksies jau šogad. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.